Tradicionāli apskatīt mākslas darbus mēs dodamies uz galerijām, taču ir arī tādas radošas personības, kas savus darbus nemaz netiecas eksponēt publiski. Turklāt reizēm šīs personības sevi pat nemaz neuzskata par māksliniekiem, jo viņiem nav mākslas izglītības diploma. Es nekad nekur neesmu to mācījies, un otra lieta – nemaz nevēlas piedalīties tajā, ne kaut kādā organizācijā neizstādēs, ne vēl nezinkur. Kā Egons Šīle ir teicis, gleznoju pats no sevis un sev. Es domāju, ka tādu mākslinieku outsideru, kas nekur nereklamējas, ir daudz, bet tāpēc jau viņi ir outsideri, viņi ir nedroši, viņi neiet publikā un ar viņiem nebūs viegli. Mākslinieki outsideri ir plašs jēdziens, kas ietver ne tikai tādus naivās mākslas pārstāvjus kā Moniku Bičūnieni, Vincentu Vasiļausku, Vladu Joudagalvi un citus. Tas aptver arī bērnu, mākslinieku amatieru, slimnieku, cietumnieku, dīvaiņu, vientuļnieku, radošo darbību. Šeit var iekļaut visas tās radošās personības, kas neiekļaujas nevienā mākslas skolā vai kustībā. Lai gan vienmēr viņi ir bijuši kaut kur nomaļus, tomēr ievērojami ietekmējuši mākslas attīstību. Outsideru mākslu rietumos jau ir sākuši novērtēt. Tiek rīkotas dažādas izstādes, mākslas gada tirgi, taču Lietuvā šī joma vēl joprojām ir gana maz pazīstama. Šis potenciālais resurs outsideru mākslai patiešām ir pilsētiņās, patiešām ir psihiatrijas slimnīcās, patiešām ir arī vientuļās būdiņās Lietuvas ciematos, bet tas nekādā veidā neiekļaujas nekādos klasifikācijas mehānismos. Ar šo sarežģīto izaicinājumu – atrast nezināmos Lietuvas māksliniekus outsiderus un ar viņu radošo darbību iepazīstināt sabiedrību – ir nolēmusi tikt galā pirmā tāda veida iniciatīva Lietuvā – projekts Outsider Art LT. Intensīvi mēģinām sadarboties ar valsts institūcijām, cietumniekiem, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, tāpat arī ar cilvēkiem ar psihiskām saslimšanām un meklējam starp viņiem šos outsiderus. Iecerēts, ka šis projekts kļūs par platformu, kas apvienos mākslas outsiderus un skatītājus, dos iespēju mums visapkārt pamanīt radošus cilvēkus, bet varbūt arī mūsu pašus veicinās pievērsties radošai darbībai.